Tā, mēs esam GPS Pro veikalā. Te ir nenormāli forši visādi gadžeti. Jūs piedāvājat Alma blakām Jānis Lākuts. Jā, čaus ar citu. TikTok zvaigzne. Nu, nevajag jau tā uzreiz. Sociālo tīklu zvaigzne. Jums ir... Kādam tas darbiņš ir jādara? Jūs piedāvājat medniekiem dažādu kategoriju termālās un optiskās ierīces, un ir arī kaut kas ritīgi no budžeta gala. Viss kaut kas, bet par ko tu man šodien, tu par Termteku man šodien pastāstīsi? Kaut kāda jaunuma, kaut kas interesants? Ne visiem medniekiem ir tas lielais, kā saka, rublis kabatā. Mēs esam tie tirgotāji, kas piedāvā visiem, attiecīgi savām iespējām, savam medību veidam, vajadzībām. Skatāmies tā diezgan plaši uz to visu. Tātad uz galda šeit ir Termtek 2 diezgan jaudīgi tēmēkļi, kas ir ienākuši arī kā jaunumi tagad. Saucās olīvas. Jā, tas ir interesants krāsojums. Šajā gadījumā šeit ir 2 lielās iekārtas ar lieliem 640 sensoriem. Un ir speciāls... Tas ir termo, ja? Tas ir termo, protams, jā. Ir speciāls cenu piedāvājums tieši uz šo olīvu sēriju. Jo jūs kā braucat, tā mums tik iet akcijas. No vienas akcijas uz otru. Bet, tāds ir piedāvājums. Šai gadījumā šeit ir mazāka lēts, mazliet kompaktāks. Šitais izstāsta gigantisks. Riņķi nāk komplektā. Tev rokās ir pirmkārt ar maināmo lēts no 20. uz 60. Tātad tūmā redzot meža zvēru grupu, tu vari pāriet uz 20. lēcu, tev redzes leņķis paliks plašāks. Kā tas ir? Te kaut kas jāmaina? Jā, šeit vienkārši hops, pagrieziņi. Un aiziet uz 20. lēcu. Tev nav nekas jāmaina? Nekas, jā. Tikai jāpārgriež. Tas nekādā gadījumā neietekmē pārējot no vienas lēcas uz otru kaut kādā veidā attēlu kvalitāti. To vispār neietekmē. Tikko zvērs ir tālāk, teiksim, varbūt tie paši 300 metri papētīt, pastīties, to var pāriet uz 60. Un uzreiz redzes leņķis paliek šaurāks, bet viņš ir koncentrētāks tieši uz tā objektu pusi. Jā, jo šitie tēmēkļi, viņi reāli izskatās kā dienas tēmēklis, principā. Jā, no sāniem. Tās tūbas versijas saucamās, kas ir 30. riņķos liekās iekšā. Un kronšteini nāk klāt? Kronšteini nāk līdzās, jā. Uz kādu vīveri vai uz pikatīnu? Tas ir uz vīveri. Oriģināli kronšteini ir labi. Varbūt ir daži mīnusiņi, teiksim, te nav ķepiņas jāatrās. Tu vari uzlikt savus kronšteinus, kas tev ir tuvāk sirdī, mīļāk, kā saka, ērtāk varbūt. Bet tas ir vienkārši komplektā, viņi nāk. Ir cilvēki, kas viņus lieto, ir, kas viņus vienkārši uzliek savus kaut kādus ērtākus. Teiksim, ja tev ir kāds cits stiprinājuma veids, ja, tad šīs te apakšas, vispār šie kronšteini to nedara. Tev galvenais ir tas 30. izmērs, tas ir tas standarts. Tā kā tādas interesantas lietas, jā. Un cenu kategorijas arī ir tiešām. Esam pacentušies, kā vienmēr, veikt labākos piedāvājumus medniekiem. Ja? Tad droši var atnākt uz veikalu, paskatīties. Nav jau uzreiz jāskrien un jāpērk. Vienkārši lēnām nāk lielā sezona. Zini, ko es saku visiem, kas man prasa kādus termālās vai nakts ierīces pirkt? Es saku, aiziet uz veikalu, sarunājiet, ka veikals atbrauc pie jums ciemos. Jā. Un medību apstākļos mežā patestējiet. Tieši tā ir. Mēs arī veicam jau tagad izbraukumus, jau te pāris kolektīviem esam bijuši šo ciemos. Īsumā baigi interesants pasākums, var apsīties kā citur medīju veči, mednieku mājas, tradīcijas, vakarā līdzās aizējam uz kādu tornīti pasēdēt. Un arī, jā, kā tu saki, tumsā apskatīties meža tornīti, tas ir pilnīgi savādāk, nekā iziet tepat veikalu priekšā. Jo tur būs migla, tur ir mainās temperatūra, varbūt lietus, lapas, visādi apstākļi. Protams, tas viss ietekmē. Tā kā jā, un arī uz testu dodam mednieku. Tad var droši nākt piekdienās, dodam jebkuru ierīci uz testu. Pirmdien atnesat atpakaļ. Bet tur jāiemaksā naudiņa? Vēlams. Drošības naudiņa ir atstāt, jā, tas ir. Jo mēs tomēr dodam jaunu ierīci un vienkārši gribās arī viņi tādu pašu saņemt atpakaļ. Ir kādi salauzuši, atnesuši? Nav bijis tāda īstenībā. Mednieki jau diezgan atbildīgi. Bet tas ir ļoti laba opcija. Es tiešām ieteiktu to izmantot, tāpēc, ka tas, ko jūs redzat, izejot te ārā pa veikalu, no veikala uz pilsētu, ir pavisam cits. Tas, ko jūs ieraudzīsiet mežā, lai nebūtu kaut kādas vilšanās. Tieši tā. Vai kaut kāds tur bija domāja, ka būs šitā un ir šitā. Paņemiet, notestējiet, uzaiciniet Jāni. Vai arī kādu dienu ilgāk. Nekas traks. Var sagaidīt, kad uznāk migliņa, lietiņš vēl.
paturpinam testu, nekas traks. Un jā, tā kā, ja esat mednieku grupa vai kolektīvs, varam droši braukt pie jums ciemos, atbrauksim, notestēsim, pilns bagāžnieks būs ar termālām ierīcēm. Katram vakarā uz torni iedosim savu ierīci, droši visu izstāstīsim. Tā kā ir tikai jāpiezvan, jāpiesakās, jāsarunā laiki. Tālruņa numurs. Ar tiem laikiem, kā vienmēr, kā ir, tā ir, bet atradīsim brīdi un atbrauksim, parādīsim. Tā kā... Bet var jau arī viņi savākties kaut kāds vairāks kolektīvs kopā, lai vēl vairāk cilvēku to redz. Jā. Kas ir šis tas? Šis ir īstenībā mans favorīts. Es tagad viņu baigi tā noskatījies, kad tātad šis ir arī Thermtec monokulārs termālais ar 3.5 lēcu. Man patīk 3.5 lēcas monokulāros, jo viņš ir pietiekami kompakts. Es viņu varu ielikt foršu kabatā. Te, protams, nāk siksna no labās, no kreisās puses, kaklā karināms. Sensors ir lielais, 640, reiz 512. Un kāpēc man viņš patīk, kad viņš ir ļoti, ļoti detalizēts. Tagad tikko bija pirms vētras migliņi, bija lietus, un tieši, kad vētras sākās, tad es viņu ietestēju. Un kas man patīk, kad viņam tas sensors ir ļoti, ļoti jūtīgs. Arī, teiksim, tad, kad ārā ir tādi laikapstākļi, kad viss ir vienāds, liekas, teiksim, arī termokamerā skaties, tas viss fons ir pelēks, iznāk zvērs, viņš ir balts vai melns, attiecīgi kādu paletes uzlicis. Bet šeit man patīk, ka viņi būvē arī to kopskatu, arī to visu background, to saucamo, to, ko es visu redzu, fonu es redzu, viņi pietiekami detalizēti. Tas nozīmē, ka man tā telpiskā sajūta nezūd. Un tas ir pateicoties 18 mK jūtībai. Ja, tas ir tikai jaunajos valdu modeļos ir iekšā šis 18 mK jūtība. Un tas ir baigi dod no svāra. Jo es bieži tagad, kā es daru, es eju ar divām ierīcēm. Viens ir arī pa dienu, viens ir termālā ierīce un otrs ir binoklis. Un ir svarīgi, skatoties ar termālo, saprast to fonu, kur tas dzīvnieks atrodas. Jo tu identificē objektu ar termiķi, un, piemēram, saprastu, kas tas tāds ir, kas tas uz ragi ir, ragi nav, vai kas tas tāds ir, tad tu paņem binokli un izpēti. Un ir ļoti citreiz veģetācija ir tāda, ka tev ritīgi precīzi ir jāsaprot, uz kurien tu skaties, lai tu ar binokli varētu to objektu ieraudzīt. Jā, tieši tā, bet būsim godīgi, tas vairāk ir, jo lielāks sensors, jo tas ir izšķirtspēja ir augstāka un viss pārējais. Jā, te nomaināms aķīts, te ir kāds tā kā joysticks saucamais, te var ātri piezūmēt, multipoga, ātrais video, foto. Man jau mednieki daudz teiks, ko tu tur stāsti tur tajā ekrānā. Tāpēc es saku reāli, brauciet ciemos, paņemiet uz testu un pārbaudiet, vai tas, ko es saku, ir taisnība. Tā kā... Kāda tā cenu robeža ir, plus mīnus? Šis maksā nedaudz virs 2000, šis te monokulārs. Priekš 640 sensori pret to kvalitāti. Es esmu daudz termokameras lietojis, arī dažādas ražotājus. Viss ir ļoti labi, bet tomēr ir jāskatās tas gala cipars un rezultāts, vai tas apmierina tev vai neapmierina to, ko tu esi iztērējis. Tu vari iztērēt, teiksim, 1000 eiro, bet būs, bet tu pārmetīsi varbūt iespējams tirgotājiem, kāpēc tu nepateici, ka ir kaut kas labāks. Vai arī, kāpēc tu gribi uzspiest man dārgāk, ja man pietiek ar lētāk. Vai tikai piefiksēt. Tāpēc mēs ļoti skatāmies arī, ko cilvēks pats, kāds ir viņa budžets, kāds ir viņa vajadzības. Pielāgojamies. Citreiz, ja tu vienkārši brauc 3 reizes gadā uz meža cūku, tev nevajag kaut kādu vaiprātīgu, dārgu ierīci. Tev pietiks ar modeļiem, kas jums ir no pavisam lētā gala. Tāpēc mēs tā cenšamies vairāk tā kā mednieks ar mednieku izrunāt visu, nevis kā tirgotājs. Jānis pats arī mednieks. Viņš dzīvē pārbaudīts reāli. Jā, tā kā šādi te, viņi maksā arī lielo sensoru. Šitas, man liekas, bija kaut kas 2600. Un ar lielo lēcu, 60. lēcu, starp citu, nevis 50. Ar maināmo uz 20 viņš maksā kaut kādi. Viņš maksā aptuveni 3500. Tā kā īsumā tas viss, jābrauc ciemos, jāmedī, gatavojamies lielajai sezonai un tādā veidā. Man jau tas septembris. Jā, tu jau gaidi septembri. Tikai atceraties, vēl joprojām cilvēki nesaprot. Vēlreiz atkārtoju. Naktī, diennakts tumšajā laikā ar termālajām ierīcēm var medīt tikai lapsas, jenotsuņus un meža cūkas un pārējo var vērot.
Ar dienas optiku jūs varat visu cauru nakti medīt, visu, kas tajā laikā ir atļauts, cik ir licences, kamēr ragi taisni paliek. Tas ir jāievēro, tā ir. Tā ir, jā. Cilvēki joprojām domā, ka tikai naktī var lapsas, mieruciņus un mežu. Tā kā tu saki, jābūt atbildīgam, jo ierīces ir jaudīgas un jābūt arī tomēr, es teiktu tā, disciplīnai jebkurā brīdī, jebkurā gadījumā ir jābūt pret sevi, pret citiem. Jo saku, ierīces ir jaudīgas un jo viņi jaudīgāk īstumā, jo tu beigās mazāk medī, tu vairāk vienkārši filmē. Tā ir, jā. Tā kā tā. Piekrīt. GPS Pro, Jaunmoka ielā 26, Jānis ir mednieks, Tomiņš ir mednieks, daudz jautājumu nākat prasat. Droši. Prasat padomus, kāda ir praksa, vēl tie ir meža kameras un kas tik te vēl nav, viss kaut kas. Viss kaut kas ir. Copēji arī un GoPro un, īsāk sakot, ar riteni arī varat dabūt. Visu varam sagādāt, arī pulksteņus, dronus. Tikamies, paldies!